Šīnī ēkā dzīvoja mana mamma. Un tā kā mammīte aizgāja, tad mēs to ražošanu šitā izbūvējām. No sākuma mēs sākām mājas virtuvē to darīt visu. No sākuma likās tā virtuve smaržo, un pēc tam jau likās, ka visa tā māja pievilkusies to gaļu, ka jau smirda. Un tad mamma arī aizgāja, un tad sadomājām, ka mēs varētu visu to lietu pārcelt uz šeien. Tad mēs te izbūvējām, sakārtojām, tā atbilstoši pārtiks PVD prasībām. Vairāk vai mazāk, nu cik nu atļāvās līdzekļi. Un tad mēs te darbojamies, un smalku šo vietu saucam par cehu. Tā, te man ir gaļa. Gaļa. Ko jūs taisīsiet? Es šinī reizē uztaisīšu viltoto zaķi un uzcepšu kādu kotletīti. Tā, pieliekam maizīti drusku arī pamērcējam. Drusku pielikšu arī kūpināto gaļu, es lieku vienmēr zaķim klāt drusku kūpināto gaļu, tad viņam uzreiz ir pēc tam cits smeķis. Tā, nu un tagad malšanas vaina. Ko jūs pirms tam darījāt? Pirms ar desām sākat nodarīt? Esmu diplomēts pedagogs, esmu strādājis bērndārzā daudzus gadus Kuldīgā. Darbs ir labi patika, bet tad sadomāju pirkti lauku māju. Un taisam, tad bija tie gadi, kad iekrita, kad bija visi saimniecības sabrukumi, iestādes sabruka un viss likvidējās. Un uz to juka laiku te sākām dzīvot. Bija zemnieku saimniecība diezgan liela. Padruskai, protams, paplašinājās. Ar ko jūs nodarbojaties? Lopi, zeme. Ķiplociņš jāpieliek, protams. Daudz ir pērušies tam cauru un atmetuši ar roku. Viņi teica, ka tas bija kaut kāds laiks tāds, kur lauksēm... Pareizi arī darīja. Pareizi darīja? Jā. Es arī joprojām uzskatu, ka tāds mazs lauksēmnieks, viņš jau nevar nopelnīt. Bet jūs runājat tagad par to mūsdienās, kā ir? Arī tādī laikā jau tāpat. Tie mazie zemnieki jau viņi sitās. Tad jau viņi kaut kas, bet ko tad viņi darīja, tie mazie zemnieki? Pienkans stiepa bez mazvajus pilsēta rokām, mala krējumu staisīja pašu un kaut kur kādas vietiņas meklēja, kur var kaut ko notirgot, lai vismaz kaut kāda nauda rokās. Nekas jau nebija tajā. Jūs ar to darījāt? Jā. Un esam uz Kuldīgu, tepat tās mums Kuldīgu 8,5 km stiepām kans brēgdam uz Kuldīgu tirgojām krējumu. Vispār olni maz nevajag. Zaķiem saturs praktiski ir atkarīgs no tā, cik viņa kārtīgi samīca. Es jau pieliešu ūdeni drusku. Bet nu, tas jau tāds īslaicīgs periods, cik tad tu tā var iet un nest. Tas jau bērniem skola bija Vilgales centrā, jo Kuldīgas skola izbraukāt, izdarīt neko nevarēja. Pārcēla bērns uz šeien. Bērni gāja ar kājām uz centru skolu, tas ir 6 km, kādu laika apstākļu vai šādu vai tādu. Tādu viņi arī aizgāja tie bērni. Tumsā aizgāja, tumsā viņi pārnāca. Nedēļas nogalēs, protams, tad jau mēs orientējamies uz nedēļas nogales tirzniecību vairāk, tad jau tie apjomi daudz lielāk. Un plus vēl viss ruletes, ko tais, tās viss ar rokām tiek mīcīts. Vajadzētu jau pirkt kaut kādu maisītāju, bet paskatās, cik viņi maksā, kaut kā neceļās roku. Papīrs jāklāj cepamais iekšā, jo savādāk tad tie zaķi pieraujās klāt pie tās plātas, ir grūti pēc tam viņas ņemt nāru. Un arī viņš ir jāpaklapē, tas zaķis ar viņam vidū viss saķerās tas gaļiņas kopā, neizviedojas vidū caurumi. Ja griežu viņu pušu, tad tie nav viņš kārtīgi saklapēts tā, ka viņam ir tāda cauruma, tāda nesmuka tā šķēlīta sanāk. Gaisa iekšā, jā. Tā.
Tagad vienu lietu parādīšu, ko es esmu iemācījusies no Ievas virtuves žurnāla. Tur dziedātais Sergejs Jēgers rādīja, atrādījis, kā viņš taisa tā kā mājas kārtībā zaķus, un viņš dur zaķim caurumiņus. Kāpēc? Tāpēc, lai tas viducīts arī dabūtu to karstumu, viņš vienmērīgi izcepās. Un no tā es tā kaut kā iesāku, pamēģināju ļoti labi. Paldies Sergejam Jēgeram. Sāksim riķitēt kaut ko darīt. Es jau padomu laikos pie gaļas strādāju. Tirdzniecībā vispār 76. Gadā es sāku jau strādāt. Es tu mēs veiklā Rīgā strādājām. Pie gaļas es strādāju. Nu, miesnieks bija. Par padomu laikos tad jau jūs bijāt vispār diezgan ievērojami personu. Tad sanāk, tu jau gaļas izcertēji. Trūkuma nebija, nekā, nevienā ziņā, deficīta laikos, kad bija deficīts, kad, teiksim, appavus vajadzēja, jakas, drēbes kaut kādas. Nu, par pārtiku jau nerunās, jo pats strādā pārtikas veikalā, vai nu kāda tur problēma, desu dabūt, vai ne. Cik daudziem vēc tomēr nu, tā bija, jā, jā, jā. Desa tajā laikā, desa skaitījās kaut kāds. Desa, mēs pie dzīves. Gaļas, pie desa. Uz lejušie brauc? Tagad jau var braukt pēc sviesta pakaļ uz Lietuvu vai dienījās. Mēs ar, ka gāzē brauc pakaļ kastītā sviesta paņā. Bet, nu, tieši ar tā cena sašķirība nu, bet, ir tikko. Bet tad bija 99 centi nopērks. Pats viņa sviesta to pašu pie mums, cik viņš maksā. Tur 2 eiro. Kas, tad mēs tev visiem radiem izdala, mums jau nevajag viņa tādā daudzumā. Bet ja tu esi lida, lai iet vaidienies, un kādi viņa vaina? Ziniet, jūs to sakat, un jūs neesat vienīgi no katras dzirdēt. Tur pie Lidl stāvlaukumā ir 50% Latvijas numuru stāv mašīnas. Bet tās var nāk kaut kur no zemniekiem, jūs tam nepasakāt. Pie mums jau to met ārā, man liekas, pamatā. Ja nemaldos no Vācas šitās. Mēs uz Lietuvas pēc jau brauc pēc gāzes. Ko jūs netrēkāt? Jā, uz katru balonu 10 eiro, stabili. Ja man jāņem, ka, ja man jāņem, ka 10-15 balonus pielādē mašīnu aizbauc pakaļ, tad ir pusgadas un viss mirs. 15 balonu. Nu, tagad es viņu sākšu laist iekšā. Bet jūs tā skaidrs zinājāt, ka jūs tieši gribat taisīt? Jā, es jau pat viņu mēģinājis, bet man nesanāca nekas. Tad es meklēju kādu variantu, sapratu, ka galīgi nav. Un no malas es sapratu, ka redzējis, ka tā es, bet nesenāk pašam. Liekās šausmīgi vienkārši, ka otrs to dara. Kas tad tur? Es pagriežu tikai. Jā, es sapratu, tagad skatās. Nu, ja kas tad tur pat nesīt? Jā, nekas kāpēc tā? Bet, teiksim, iepildēju viņu otru tagad, viņu visi, nu, lai viņu visi vienādu. Lai nav tukšumi, plakumi. Nekas jau daudz nav jādara. 20 gadu jātais 10 tikai. Izdās viņa 6. Gadā es atbraucu. Bija problēma ar pārtiku. Skiemēju, kur izbrauc kuldīgs veikals, vienā nopiek siergabaliņu, jo tas, kas tur bija. Tak vajag darīt kaut ko. Lietas labā. Lai būtu pirmkārt pašam ko ēst. Otrkārt, arī pelnīt vai kaut ko naudīgi, jāstrādā, man jau darba nebija. Kas bija tas pirmais, kuru sākāt taisīt? Gaļas? Vienkārši uzpirkt gaļu, pirkt gaļu un tirgu pārdot. Tās smieklīgi atceros, bet kas tas nebija? Es esmu nokūpinājis gaļas. Un man viņi tu kūpinā to gaļu, no viņi kaut kur jāieliek. Ja tu, teiksim, ir kaut kādi, nu, kaut kādi, nu, 50-100 kg, viņi kaut kur jāsaliek. Nu, kūpina. No. Nē, prasības nebija, ka tur jābūt kastēs, tur varbūt ar vākiem, bet jau, kur ielikt? Kartona kārbā, nu, tur dibens krīt ārā viss un tavu, tad skārdu vannes pat bija. Tad es zinu, mašīnā man divas vannes, divā tāds perdamies pilns uz tirgu, nu, tas skats jau laikam no malas bija diezgan interesants šī brīža skatījumā, vai ne? Nemācēja arī tā, liekas lauka cilvēks, lauka bērns izaudzis laukos un vecāku laukos padomu jau paprasīt varēja un arī dev to padomu, protams, bija jau kas dod.
Bet tas ir padoms ir viens un reālā dzīve ir otrs. Bet tas jau nav tā, ka tev mamma iet to dara, mamma dod govi ēst, mamma dod cūkā ēst, un mamma to tur saka, aizēj izslauc govi. Nu, protams, es aizēju to izdarīt, bet ja tas tev pašam visam jādara, ir, tu jau tā neproti to lietu. Tā, nu, kamēr piešaujās, nu, protams, to jau viss iemācās un viss jau notiekās. Nu labi, viens ir govi izslauc, bet otrs ir vispār to saimniecību vadīt, saprast, kā. Nu, tas ir tas grūtākais. Tas ir tas grūtākais, jo visi nevar būt saimnieki un visi nevar būt kalpi. Kas jūs esat? Saimnieki? Grūti teikt, kas mēs esam. Nu, droši vien. Savam darbam kalpi un paši sev saimnieki, varbūt tā var to noformulēt. Nu, gaļas būšanas tur tas stāsts tad sarežģīts. Es tajā savā iepriekšējā laulībā jau tur drusku ar gaļu saskāros un tur darbojos. Tad tas tur viss tā beidzās un mēs arī var sagājām kopā, kur mēs jau esam pazīstami ļoti ilgas gadus, bet nu, ja kāds kādreiz būtu teicis, ka mēs saiesim abi divi kopā, es būtu teicis, ka nu, tādas galīgas aplimības muļķības, bet nu, tā tajā dzīvē tur sanāca. Viņš jau nopietnas gaļas darbonis, es jau tik tāds... Amatieris bija rulets un viss citas tās kulinārijas izstrādājums, ko es gatavoju. Tie vienkārši ir dzīves laikā kaut kas iemācīts, kaut ko izdomā. Naktī guļ pamožies, izdomā jaunu ruleti. Nu jā, nu cits raksts dziesams izdomā, nu otrs viņam galvā rulets varbūt pa galvu skraida. Es viņus skatu uz tādu mazu ugunīti, viņam viņus tā lēnām čubinās. Tad viņus ir tas tāds lielais taisa, kad viņus neizsakās savādāk, ja viņus tā žiperīgi cep. Bet jūs paši kādreiz esat pirkuši tagad gaļu, kas ir lielveikalā provēja? Ne. Kādreiz es stāstīju rudbāžos taisīju Un tad sākās visus pārtīgs piedeva šitie tādi bums, sāka vest iekšā viņas. Un vēl bija tāds moments, kad es cūku ādas. Es vedu uz kuldīgu, un viņas pirka. Pa lētā tirgoja, tad bija sievas gaidīja, ka tāda pievedīs ādas. Būs ar ādu pievedums. Un pēkšņi viņi var, tā nebūs vairs ādu. Es saku, kas tā nu? Jūs redzu lielais kubus stāv ar ādām, bet apliec ar kaut ko. Un viņi taisīja desas no tā. Pēc tam tehnologs, ka bija iedevus visu tās ķīmiskās vielas, ar ko strādāt, bija cūku ādas, cūku tauki un lielopu tauki. Un iznāca desas Merkūrs. Saka, šobrīd vēl atceros, toreiz dzēriens bija Merkūrs topā, un desas bija Merkūrs. Tagad ieejam veikalā, paskatāmies, un tad tur ir gaļa tik. Uz brīdšiem, tu skaties, tā gaļa tur ir mazāk pa pusi iekšā ir uzrakstīta. Kas par? Godīgi ir uzrakstīta. Jā, ka tur ir... Ja virus produkti ir 70% ar nu, kādas tie pasniegt, ka tiešām ļoti daudz gaļas vai 80% gaļas. Kas tur pārējais? Tuč, pipars, tuč, tas pa tučiņiem, nu viņš jau neuztājas ar 20% no masas. Ne? Es nezinu. Cilvēki pieraduši pie lielveikaltām lietām, ka viņas ļoti ilgi stāv, viņi arī neizpratnēja, kāpēc es, piemēram, nopērku no manas, piemēram, nopērku pasteicu kārbiņu, un viņa pēc nedēļas ir jau skāba, un nopērku tur lielražotāju pasteitīt, nu, jā, izmaiņas nav nekādas, tā kā, nu, tas mīnus tiem mairažotājiem ir. It kā visi saka, vajag ievērot veselīgu dzīvesveidu, bet kāds cilvēks, lai ievērotu veselīgu dzīvesveidu, jo tā pārtika jau ir gatavota tikai pārsvarā, tikai no visādiem Mendeļejev tabulas, var teikt, elementiem. Ekonomiskais efekts arī milzīgs. Vasarā viņš ar pilnu naudvietnistas strādā. Ceturtdienā satājas viss. Un piekrauta pilni līdz augšai, ka viss karsts, tad ir grūti. Kamēr dabūt to vajadzīgu augstumu. Tā ļoti būtiski lietas strauji nodzesēt. Jo ātrāk nodzesējās, jo kvalitatīvāk prece. Tā, es varu cerēt. Tad sanāk, ka jums pašiem visu laiku arī to vajag realizēt. Tad ir jābrauc uz šiem pirdziņiem, tur jāstāv. Ne, mums ir konstants vietas, kur mēs esam. Un kādas vietas mums ir, kurā? Tausos, Liepājā, Saldu un Kuldīgi arī. Ir, mums Kuldīgā ir tas pats kooperatīvas sabiedrība nodibinājusies.
kur biedri ir ļoti daudz mairažotāji, Kuldīgas mairažotāji, un mēs maksājam biedru naudu katru mēnesi, nu, biedri, kas sastāv tajā kolektīvā, un dodam produkciju Kuldīgas veikaliņam, Kuldīgas labam. Arī tāda ir iespēja, protams, bet ar to vien nevar izdzīvot. Tas pats viss tas bardaks, kas ir bijis mūžīgi, nesakārtotība. Tas jau ir ekonomiskā nesakārtotība. Pie mums cilvēks strādā, nu, ko tad viņš nopelna? Labi, lielās Rīgā pilsētās tur ir iestādes uzņēmumi lielā, kur varētu kaut ko varbūt. Tādās mazpilsētās jau tas uzņēmējs jau nav maksāt spējīgs. Viņš jau gribētu samaksāt vairāk tam cilvēkam, bet viņš jau nevar, jo tad viņam pašam nekas nepaliek. Tā kā tagad arī teica, ka tur pielīdzinās to minimālo algu nodokļus, ka jāmaksā tikai no pilnas algas. Nu, tad mums arī jābeidz patstāvēt. Mums, piemēram, brauc strādāt sestdienās tirgoties. Nu, kas mums brauc tirgoties, mūsu tā brigāde, ja? Ja mums viņiem ir jāmaksā kā no minimālās algas pilnie nodokļi, mums mēs jau to nevaram samaksāt pa vienu dienas darbu nedēļā. Mēnesī četras dienas cilvēks strādā, es taču pa viņu nevar samaksāt nodokļus, tā kā no pilnas algas. Tas nav iespējams vispār. Tas nav pilnīgi pareizi. Nezinu, kāpēc tā. Paldies Dievam, tas tagad tā piekluss, bet vien brīdi bija, nu, kā tev to pieņēmis, un mēs jau tad arī domājam, ko lai mēs tagad daram, mums vienkārši mēs nevaram vairs strādāt. Citdien 12 stundas, kamēr noskarina gar tiem galdiem, un kamēr tu tur taisa, ka līdz sevišķi mums ar ražošanas dienu taisa visu tās kulinārijas lietas. Mēs 12 stundas praktiski strādājam, neatējot. Bet nav tā, ka nepamana gadījumā tas viss tik ātri paiet? Jā, tā kā nāk uz tos dienas, otru pusi jau pagurst, un otrs, kas mums jau redz, ir kā, ka mums jau ir, praktiski jau mums nav brīvs, mēs neesam atpūtušies, un plus vēl mājas, taču tāpat viss ir. Un, viss, kas pārējais to par. Nu, bet jūs paši esat tādu dzīvi izvēlējies? Nu, tāpēc, ka mēs muļķi esam. Mēs citu neko nemākam. Tas šitās maizes darbs ir diktāts smags un grūts. Jā, bet to jau var teikt par gandrīz jau kuru darbu, taču var teikt, ka tas ir smags un grūts. Jā, tā varbūt, ka tā arī ir. Vienkārši te ir jādomā ar galvu. Visu laiku tev jāparēķina kaut kas ir, un plus vēl viss fiziskais ir viss. Karstums, augstums, ziemā kaut viss pa lauka, tev jāiet tomēr visu laiku apstākļi kāda ir. Tāda jau ir. Kā iekšā cehā, kas strādā, tur atkal ir karsts, tur ir jānes, jāceļ. Tāpat tev jādomā līdzi visu laiku, ko tu taisīsi to, ko tu to, ko tu to, lai tev tur kaut kur nepietrūkst un nepaliek arī ļoti daudz pāri. Reku iekšpusē redzēju. Es tam lācītinu vēderu. Cik ilgi šitie ir jau nozālās? Vakari tā upināt. Pareiz tos dziļāk šitas ir. Šovakar būs cauri, tad esam, kur dos temperatūru virsū un tā lieta iesstraujāk. Jo, principā, divas dienas vienmēr esmu upināt. Tev viņi uz to stieņiem te dzesējās. Pēc tam tā, tagad ir silvē. Ja būtu, teiksim, 10 gadu, es būtu jaunāks vai ne, un enerģijas vairāk tur varētu būt, bet arī silvē, labi. Kas pāriet, teiksim, no tāda mazāka uz lielāka augta. Tas izaugsmes iespējas, no šī gadījumā tā, kā mēs strādājam, nu, nav lielas, nav kur plēsties. Ja arī viņas ir, ir, tad viņi saka, atkal prasa ieguldījumus, naudas, un ok, bet var rakstīt projektus, ņemt naudas, ņemt kredītus, mums nekā nav tās, ne projekta naudas iekšā mūsos, te, ko mēs darām, ne kredīti nav. Varat sev uzturēt ar šo, ar ko jūs nodarbojaties? Jā. Mairažotājs nekad bagāts nebūs, un trūcīgs arī viņš nebūs, ja viņš normāli strādā un ražo to, ko arī pērk. Jo ir jau, tu jau vari ražot dejeb ko. Bet ja tev viņi nepērk un cilvēkam nav interesi, nu, nav jau jēgas. Tas tāds šāviens tukšā gaisā tad ir.
Jā, mēs varam sevi uzturēt un nu, normāli dzīvot, bet nu, tas arī ir viss. Mums arī jau to pietiek. Ko vairāk arī nevajag. Mēs varam normāli iet veikalu, nopirkt maizi, ko mēs vēlamies, vai nopirkt pienu, kādu mēs vēlamies, vai siera gabaliņu, ko mēs vēlamies. Nu, tā jebko tad. Mums nav tāds trūkums, nav. Es paklausos, kā strādā ārzemēs cilvēku un cik viņi nopelna, nu, tad apskrienās duši, tā ir. Arī, protams, strādājot, bet viņi tomēr dzīvo labāk, un viņi strādā tādas darbas, tas jau no noslēpums, viņi jau tomēr strādā tādas darbas, kas ir mazkvalificētie darbi. Viss ir izšeftēts, izkūpināts ar tīkais. Man tikai augstums te. Kā diķis? It kā es saku par to kadiķi, es tikko skatāju, tie vēl tālie 70. Gadi bija, es nezinu, nodedzināju būdu ar kadiķi. Vistas es kūpināju, vecās mammas, es kā veikalā strādāju, kad es tajos laikos kūpinātu vistu bija, nu, smalks ēdiens. Viss jubilējas kāzas, tur pasākumi, un tad veikalā sievas, ka es padzirdēju, ka es kūpināšu kādam vajag, tad vēl man iedeva tas vistas, tas tāds. Pirmais biznesi man bija kūpināt vistas. Jā, tad toreiz man teica, kadiķi super. Tur kadiķi, ja nebies izstaigājos, esam maisa kadiķi, tādiem zariem salauzi. Nu, pie vecās mācas ir kangali, zini, aiz vecāķiem. Nu, un atnesmīlu, es uz taisu tādu slotiņu. Kadiķi slotiņu beigās visu te uzlaidīšu dūmas smukas. Es kamēr muguru pagriez man dūma, būda aizgāja rūkdama. Šausmīgi temperatūra to degotnī, pirmkārt tā bija koka būda un nu, nodeg. Šobrīd ir daudz grūtāk uzsākt. Nu, tas vienkārši naudas prasa uzreiz, ar tad, ko tu gribi sākt, tas cilvēks, ot, jaunas cilvēks būdams, es ot, ražošu, būšu māju ražotājs. Tu te nekā nav. Tas ideja tev ir, bet mācīšu tad tukšs. Nu, jā, nu ātrais kredīts, kā te reklāmas iet vai dienai. Nē, nu tas smieklīgi smejoties, tas nav nopietni. Bet naudiņas tak nav. Ja vēl rakstu uz projektu, okay, bet tur arī līdzfin, pašam sākumā jābūt līdzfinējums, ko tu var sākt. Tas arī nav. Un arī nākamais solis, kur, ka tie, kas taisa, ne katrs to var iztaisa, uzrakstīt projektu. To parasti dar cilvēks. Trešā persona vēl raksta projektu, viņš zina, ko dara un kā dara, lai tas nonāk līdz rezultātam. Tas atkal maksā, tur jau arī nav. Kāpēc mums ir tik daudz izbraukuši cilvēku projām? Tāpēc, ka mums ir nav tāda apstākļa, lai jaunās ģimenes varētu normāli šeit dzīvot un normāli strādāt un normāli iztikt. Paldies Dievam! Un trīs meitas ar bērniem visiem šeit ir uz vietas. Mums nav ģimenē izbraukuši neviens ārā, vienkārši tā ir sakrits, ka te viņi var dzīvot, nopelnīt pietiekoši, lai būtu iztikuši, bet arī nekas vairāk. Un otrs, kas ka mēs esam atraduši nodarbošanos šeit, jo Latvijā jau, ka darīt ļoti daudz. Tas ir jautājums, cik viņš tur ienesīgs tas. Veids, ko cilvēks vēl tur ko nodarbojas, bet ne jau tikai nauda. Nauda jau vienīgais nav tas, ko izsaka viss. Protams, nauda ir viens no kā bez kā tu nevar, bet ir jau ļoti daudz vērtības, bez kā, kas ir, nav mērāms naudā. Kaut kā tas bez ģimeniskums un mazbērns sajūta, ka tu te patās tev blakus dažu kilometru attālumā ir mazbērns, ka tu pie viņa reiz rotas ļoti jauki. Nevis viņš ir projām tur Anglijā vai Īrijā un tur Skype ar viņā sazinās. Un tas šķiet diezgan traki. Mēs jau esam kopā ne tikai tādos grūtos brīžos, ka jau vajag, mums jau arī daudz prieka brīži. Daudz. Mums ir ģimenes tradīcijas labas. Mēs svinām Ziemassvētkus, vienmēr visas māsas ģimenes sabraucam pie mums. Mums nāk sala vecīts un bērni skaita dzejolīšs un viss notiekās. Un mēs svinām skaists valsts svētkas 18. Novembra, vienmēr klājam skaists galda bērni, sabrauc ar saviem bērniem, mazbērniem. Mums ir 7 mazbērni, jaunākam mazdēliņam gads, vecākam 20 gadi jau ir. Un pa vidu visi sabiruši. Tā mums tāda jauka lieta ir. Kas tam ir nepieciešams, lai tiešām tas būtu tā kā, nu pats pa sevi saprotams, ka tajā 18. Novembrī tad ģimene savācās? Kopā. Pašiem jāgrib. Pašiem tas ir jāgrib. Nedrīkst jaukt kopā.
valdību ar savu valsti. Jo valsts, tava tēvzeme, ir viens, un valdība ir kaut kas cits. Jo ļoti daudz cilvēku labumā, ai, ko tur Latvija svinējas, kas tur jāsvin? Nekas jau nav. Bet tu jau nesvin politiku. Tu jau atzīmē savu tēvzemes to gada dienu. Tā ir tava dzimtā zeme. Nu, tāds patriotisms ir, ja tu tam bērnam to neieaudzinās, vai mazbērnam, nu, kad tas ies uz priekšu. Es apstāsies. Bet jūs ar savu darbu, jūs jūtaties, nu, teiksim tā, ka arī tā noderīgi kaut kādā ziņā sabiedrībai un valstī? Vai valstī, es nezinu. Kāpēc es to kāpēc? Es domāju, ka mēs varam justies gan. Tāpēc, ka mēs neesam tai kategorijā, kuri iet uz pagastu vai uz novada domi prasīt kaut ko. Mēs neko neprasam nevienam. Mēs iztiekam paši un varbūt arī vēl citam kādam iedodam. Es domāju, ka ar to vien mēs esam varbūt valstī noderīgi, ka mums nav negribas braukt nekur projām.